Re, viss ēters ir te! Labi zināmā pasaka Pelnrišķīte, Džokīna Rosini, operā ir pārvērtusies Latvijas Nacionālās operas iestudējumā par jautru drāmu pieaugušajiem. Rosini operu iestudēja starptautiska radošā komanda Dusē un Barbs. Operā dzied mūsu solisti kopā ar viessolistiem, un ģenerālmēģinājumā Pelnrišķīte atveidoja Rachel Kelly, bet princi Pablo Martinez Cárdenas. Pirmizrāde Pelnrišķītei gan gaidām tikai rudenī, bet vairāk jau tūdaļ pastāstīs Ilze Strenga. No sākuma, protams, bija jāpierod pie jauniem gabarītiem no visām pusēm, un tiklīdz bija gatavs šitais ķermenītis, ko es valku zem kostīmu. Es uzreiz arī ņemu viņu mēģināt. Nu, ziniet, īpašā uzmanība no vīriešu puses bija uzreiz. Ilgas pēc publikas un skatuves radošiem cilvēkiem ir milzīgs. Priecīgā enerģija, izspēlēt amizantās epizodes no Rosini operas Pelnrišķīte, tiek arī mums. Pirmo reizi mūsu operā iestudēja Rosini populāro darbu, un režisors un choreogrāfs Renaud Dusē to veido humoru pilnu. Man sākumā likās, ka tā ir neiespējamā misija daudzās vietās. Man likās, ne, nu, bet kā to vispār var dabūt kopā, bet galu beigās tas strādā. Jā, pie tam ne tikai aktieriskais, bet arī savā ziņā horeogrāfiskais, jo lielie ansambļi notiek ar kustību burtiski uz katras nots, uz katras jā. Pauzes. Zildes! un diezgan sarežģīts arī gaismošanas zīmējums. Radošā komanda Dusē un Barbs Pelnrišķītes darbību pārcēluši uz 1930. Gada Ņujorku, kabarē noskaņās. Ziedu laiks pārdzīvojusi ir Rēvīts zaudējusi savu spožumu. Lai to atgūtu, princim Ramiro jāprac kāda no burleskas šova Button Club īpašnieka Don Magnifico meitā. Iestudējumā ir gan kolorītās Pelnrišķītes māsas, gan azartiskais kalps Dandīni. Ir tā, ka kā jau viss baritona lomas šajā ērā sagatavo sulīgu augsni tenoram. Respektīvi, es tur eju un izzondēju, kura tad ir tā labākā, lai pēc tam tenors varētu nosmelt vienkārši to krējumu. Un pa vidām es vienkārši palīdzu visam tam ritināties un attīstīties tā, lai būtu patiešām labi un lai tenors varētu izdarīt savu darbu. Jo, kā mēdz teikt, tenori mīl uzskatu uz baritona zem. Šī ir tāda, skaitās viena no tādām grūtākajām operām, un liekas, varbūt, nu, cik tur māsiņām ir varbūt tāda blakus loma, bet patiesībā iekļauties ansambļos, es teikšu, ka mēs ļoti cītīgi strādājām pirms vispār kāpt uz skatuves un kaut ko mēģināt režijas ziņā. Mēs jau pirms tam cītīgi strādājām un pucējām. Izrādes muzikālais vadītājs un diriģents ir Pēters Halās. Viņš iestudēja muzikālo partitūru veido tempā. Un dziedātājiem jāspēj lieliski dziedāt un arī tēlot. Kas atkal man, tā teikt, lik atcerēties par komēdiju, ir tas, ka nu, komēdija jau nespēlē, komēdija dzīvo. Pelnrišķīte Latvijas Nacionālajā operā pirmizrāde piedzīvos šajā rudenī. Ilze Strenga, Normans Šķirkste, Latvijas televīzija.